funkciju ir ļoti daudz. Nu, teikt, ar foršie vārdu uzvārdi, jā, lai pārmaudītu arī sekošanu līdzi. Kas mums ir ar funkcijām? Iepriekšējā piemērā es jau rādīju, ja man ir jāsaskait, piemēram, šie te visi kopā, ok, nav problēma. Vidēja atzīme, kā mēs rēķinam vidējo, saskaitam kopā, izdalām ar šo te locekļu skaitu šajā gadījumā, reku kopējais mums būtu summa 126, kaun 19, tad 126 dalīts ar 19. Ok, bet ne jau visumā tā derētu, vai ne? Jo nu, šeit ir cits skaits, šeit turbūt ir tas pat 19, bet šeit jau ir cits skaits, ne? Tad deverage vidēja atzīme mainītos. Un turklāt arī summa, jā, tad kopējais skaits. Ok, es varētu skaitīt atsevišķi par šo šūnu, šo šūnu, šo šūnu, šo. Nav problēma, mēs jau es redzēju, sakličināju, viss ir izdarāms. Bet ir iespēja to visu ar funkciju palīdzību. Summēšana ir ļoti populāra funkcija, tāpēc viņi pat izvilda šeit ārā jau. Re, kur ir summēšana zīme, sigma, uzklikšķina, skudras sāk skriet apkārt, vienmēr jāpārbauda, vai skudras skrien pareizi. Skudras skrien no C2 līdz C20, ir pareizais apgabals, es gribu šīs saskaitīt, gribu. Nospiežu enter, ir saskaitīts, viss. Man nekas cits nebija jādara. Un tagad es jau atceros, ka ņēmā aiz aktīvā punkta velku uz priekšu, hovā, visi sareiķināts. Te viņš rāda divus tos tur, vienkārši viņam nepietik vietiņas. Lūk, platāks koloniņas jaustais, jā, tad viņam pietiks vieta. Parasti tas restīt nozīmē, ka nav vieta šūna pārāk šaura saspiests. Ļoti ātri tas bija, ne? Un re, kur viņš rāda vienādības zīme, sum, no C2 līdz C20. Patiesībā tas nozīmē, ka arī ar roku mēs varam rakstīt, ja mēs zinām sumu, un dators man jau piedāvā šeit no sarakstījuma. Bet es spītīgi turēšos pretī, un pats gribu ierakstīt ar roku apvelku apkārt reģionu, kuram es gribu saskaitīt, iekauciet, enter. Doma skaidra, nav nekas sarežģīts, ne? Ok, šajā gadījumā mums ir vidējais, un vidējais vairs ar sumu neiet. Pašas populārākās šeit pie trīs stūrīši ir izvilktas ārā. Tātad summa ir saskaitīta, average ir vidējais, tieši tas, kas vajadzīgs, average. Viņš mums apvelk visu un nospiež enter tikai. Un viņš uzreiz jau ierakst vidēja atzīme. Nu, un šajā gadījumā atkal, ja es ierakstīšu šeit pavilkšu funkciju, nav problēma, viss aizpildās. Tālāk, kas mums te vēl ir pa funkcijām atsevišķi? Nu, skaidrs average, un nu, es tur ne matemātiskas vidējas, tad nav ko iespēja. Protams, ka ja es mainīšu skaitļus, mainīsies rezultāts, vai ne? Tas ir skaidrs. Count number, jā, tad mazliet dīvaina lieta, count number. Atkal viņš atzīmē visu pareizi, vienmēr saka jāpārbauda, jo, ja es šeit, piemēram, to darīšu, count number, redz, ko viņš man piedāvā. Nu, galīgi nepareizi, muļķītas pildi pēdējais, ne? Tad man jāņem, jāapvelk pareizais apgabals. Enter. 8. Kas ir 8? Šūnas, kurās ir skaitļi. Jā, 1, 2, 3, 4 un tā tālāk. Starp citu, ir arī tāda, kura saskait šūnas, kurās nav nekas, vai kur ir jebkas. Ja? Tā kā, ja ir nepieciešams, piemēram, mēs rakstām N, nu, piemēram, nav apmeklējis, ja? Vai, es nezinu, P nozīmē, ka cilvēks ir parādā kaut ko, ja? Tad saskaitīt visus, kam ir P, arī tāda iespēja pastāv. Ok, tad es domāju, to arī ir skaidrs, kas mums tur tālāk ir no tām populārākajām izvilcārs. Max ir skaidrs, tas ir maksimālā vērtība, no šī te apgabala, kas ir maksimālais 8. Problēma ir tāda, ka tagad es nezinu, kam tas 8 ir, man pašam jāiet cauri sarakstam, varbūt, ka vairākiem ir 8. Bet principā tas ko parāda? Iedomājamies, ka mums ir sacensība rezultāti, mēs varam uzreiz paskatīties max un uzzināt, kāds ir labākais rezultāts. Nu vai lēnākais, kurš visilgāk skrēja, ja? 14 stundas, 56 minūtes un 13 sekundes skrēja, ja? Bija kaut kur aizgājis netur. Un arī pretējais ir min. Tātad min nozīmē pats mazākais. Nu, visātrāk skrēja vai viszemākais rezultāts, reku angļu valodā izrādās, viszemākais rezultāts ir 3. Nu, un šeit ir vēl tāds interesants uzdevums – pievērst uzmanību. Un tad tur ir minēts, kādā situācijā pievērst uzmanību, bet kas šeit, piemērā, arī ir prasīts,
mēs varam datoram likt jau sākt domāt kā cilvēkam. Mēs viņam varam uzdot jautājumu, viņš mums atbildēs. Vienīgais, kas ir jāņem vērā. Tā kā datora princips, domāšanas princips ir sekojošs, vai nu jā, vai nu nē, mums ir jāuzdod tāds jautājums, uz kur viņš atbildēs, vai nu jā, vai nu nē. Par dzīves jēgu ir skumji uzdot, jā. Bet patiesībā tas attiecās pilnīgi uz visām programmām, un ja mēs tagad kā parasti cilvēki padomājam, cik daudz mums ir dažādas programmas, kuras mums kaut ko tur saka priekšā, vai pa to pašu dzīves jēgu, ir jau programmas, kuras tur saka to dzīves jēgu kaut kādu, bet patiesībā tam programmētājam ir jāuzdod ļoti daudz jautājumu, uz kuriem viņš drīkst saņemt tikai atbildi jā un nē, tad viņam ir ļoti daudz kaut kas jāpajautā, bet patiesībā tas jautājums ir diezgan universāls, jo piemēram, mums vienkārši jautājums, peli ir nospiesta vai pelis, nu klikšķis, kā sakās, ir noklikšināts vai nav noklikšināts? Jā, nē, vienai divi varianti tikai. Nav iespējams trešais variants. Un atkarībā no tā, vai peli ir nospiesta vai nav nospiesta, mēs tālāk to rādam vai to nerādam. Nu, tā tālāk un tā joprojām. Mūsu gadījumā šeit, piemēram, mēs pajautāsim sekojoši. Tātad, nu, izcilnieki, jā, mēs redzam, kad ir viens izcilnieks, mēs gribam uzzināt, vai ir kāds mums izcilnieks. Tad kāds man varētu būt šis te jautājums? Mans jautājums būtu sekojošs. Vai mūzikā šim cilvēkam ir 10? Nu, divas atbildes, jā vai nē? Un patiesībā es varu šo te atbildi, es varu bišķiņ vēl tur sarežģīt, jā, bet pagaidām paliksim pie tā, ka mēs atbildēsim, ka ja ir desmitnieks, tādā gadījumā viņš ir izcilnieks. Ja nav desmitnieks, tad neko neliekamies nezinu garviņu. Tātad mūsu jautājums ir, vai viņam ir desmitnieks. Tad kā šo te uzdevumu tagad risināšu? Tas ir pie funkcijām, bet tā jau ir viena cita funkcija, un šeit ir sadaļa more functions, un starp citās funkcijas var arī te pat izsaukt. Un šeit viņš rāda most recently used, ja, biežāk izmantotās, bet tas ir biežāk izmantotās man. Un šeit ir sadaļa all, kurā ir ļoti daudz šīs te funkcijas, kā jau es minēju. Un mūs interesē funkcija if, tā ir funkcija if, funkcija ja. Tātad, ko es daru, ja, vēlreiz, es ieklikšķinu šūnā, kurā es gribu saņemt šo te rezultātu. Izsaucu fx, atrodu funkciju if. Ok, te viņš man tagad raksta, logical test, kāds ir šis te loģiskā pārbauda, tātad loģiskais tests. Tātad vēlreiz es saku, man tagad ir jāizdomā jautājums, uz kuriem viņš atbildēs, vai nu true, vai nu false. Tātad jautājums, ja mans apgalvojums ir, ka šeit, tātad kas mums tā ir, N2 šūna, ka N2 šūna ir vienāda ar 10. Viņš var pārbaudīt tikai vienu šūnu, viņš nevar visās pateikt uzreiz. N2 vienāds ar 10. Es saku, ka N2 ir 10, un ja tas tik tiešām tā ir, tad mēs gribam ko? Mēs gribam, lai viņš uzrakstē izcilnieks. Un es ieklikšinu šeit nākamajā, un redzams, ka viņš pieliek pēdiņas. Ja mēs gribam tekstuālu informāciju, viņi ir jāliek pēdiņās. Ja nav, nu tad neko. Es vienkārši ierakstu pēdiņas ar roku, jā, tukšumiņu sanāk. Būs tukšumiņu. Ok. Un šeit viņi ir atbildi tukšumiņš. Bet es šo te funkciju varu pavilkt uz leju. Nu, formulu izveidot to. Un lūk, man izrādās, viens ir izcilnieks. Tātad, ja man šeit kaut kas mainīsies pēkšņu situāciju, lūk, man viņi paši izlieks it kā ārā. It kā liekas, te nekas nav, bet patiesībā šeit ir šāda te funkcija. Un šī te if ir ļoti, jau teiksim, sarežģīta, jo mēs viņā varam vēl bišķiņ, patiesībā vēl sarežģītāk, mēs varam pajautāt. Mēs kaut kādā atbildē varam vēlreiz uzdot jautājumu. Bet vai viņam ir arī sportā 10, ja? Un tikai tad kaut kāda atbilde. Tad tas, es varbūt, ka neiešu tik dziļi iekšā, ja? Bet principā šeit ir atbildē iespējams vēlreiz ielikt if funkciju. Tas ir bišķi tā dīvai, mēs te uzklišķināšu tagad if, un it kā ir tukšumiņš. Bet reku, te augšā var redzēt, ka funkcijā jau ir ielikta vēlreiz funkcija. Un dažreiz tas jau ir nepieciešams. Nu, lūk, šī te jau ir diezgan tāda sarežģītāka lieta, bet principā ir iespēja jau mazlietiņi aizrauties un uztaisīt dziļāku šo te lietu, līdz kamēr mēs sasniedzam kaut ko patiešām jau nopietni sarežģīt. Piemēram, skolotājiem
topošajiem ja, studentiem, mēs te taisījām, mēģinājām tādu lietu, ka viņiem ir jāuztais. Es rādīju piemēru, ka mēs ierakstam ar roku, teiksim, mēs ierakstam 5 un dators uzrakst viduvēji, ja vidēji, jo tas ir vidēji. Ja mēs ieliekam 6, tas ir gandrīz labi. Tad mēs ieliekam ciparu, dators uzraksta mums vārdiski. Tad tas ir tāds if, jāsatais visi iespējamie tie varianti jāapspriež, kas ir 1, kas ir 2, kas ir 3 un tā tālāk līdz 10, un visas citi gadījumi ir nederīgi, ja? Jo nu nav cita atzīme. Nu, lūk, tā kā tādā veidā mēs varam patiesībā visu šo te lietu vēl mazlietiņ sarežģīt. Ok, tātad, kā jau minēju, funkcijas ir ļoti daudz. Uz veselību. Funkcijas ir ļoti daudz, bet, nu, kas būtu tādas, kā sakās, cilvēka cienīgas, tas ir vismaz šīs, te būtu jāzina. Un, protams, if funkcija, jo if funkcija baigi labā lieta. Ifam ir vēl arī tādas, kā lai pasaka, tādas papildu varianti, ja? Papildus tādas aizņemts. Ir papildus tādas niansītes, ir sum if un count if. Es to parādīšu varbūt, jo tas arī dažreiz ir noderīgs. Viņš it kā būtu uz sum, bet patiesībā tas ir sum if. Nospiežu OK. Un ko dara sum if? Tad es apvilkšu šo te apgabalu. Un es nosaku kritēriju. Es gribu, lai man viņš saskaita tos, kuriem ir virs 8. Sum man būs muļķīgi. Sum viņš man vienkārši saskaitīs kopā balles. Nu, un ka man balles? Nē. Man vajag saskaitīt, cik cilvēkiem ir vairāk par 8 par 8. Ja? Tas būtu count. Count if. Nevis, oj, ko es te daru? Nevis sum if, bet count if, jo atceramies, ka count ir tas, kas skaita tas šūnās informāciju. Un reka, mums ir count if. Tātad, kāds mums ir apgabals, reka, kur ir algebras rezultāti, un kāds mums būs kritērijs, kuriem ir vairāk vai vienāds ar 8, nu, ja lielāks par 7 būtu, ja. Bet es uzrakstu lielāks vai vienāds ar 8. Dīvainais tā rakst, bet tā arī jārakst, ja. Lielāks vienāds 8. OK. Izrādās 4 cilvēkiem, reku viņš rāda, ir 8 vai vairāk balles. Un patiesībā, ja mēs atceramies veco labo triku, es varu pavilkt un es varu uzzināt katrā priekšmetā. Izrādās, ka mūzikā ir baigi izcilnieki, bet man tas liekas, ka ir aizdomīgi, ka tik daudz mūzikā ir izcilnieki. Visdrīzāk, ka mūzikā skolotāji liek baigi švakās no tādas labās atzīmes vienkārši, vai ne? Un kas mums tas sportā arī, vai ne? Pārāk aizdomīgi daudz izcilnieku, vai ne? Nu, lūk, tad count if ļoti arī noderīga lieta, kuru mēs varam pielietot. Nu, lūk, ļoti īsi, ļoti ātri atbilstoši tam laikam, kas mums tika atvēlēts, es esmu pārlidojis pāri visam. Tā, uzdevums ir ielikts, uzdevumu var droši pildīt. Ja rodās kaut kādi jautājumi, kaut kas nav skaidrs, kas ir jāpild īsti vai tā tālāk, tad vajag dot man ziņu. Un uz to es arī atbildēšu. Mans e-pasts tur ir un var arī vienkārši caur turienu sūtīt arī jautājumu, čo atnāk man laikam uz e-pastu, ja es pareizi atceros. Un tur ir par Exceli vairākas tās nodarbības, jo mēs ātri pārlidojam, kā es teicu, pāri, bet patiesībā tur, ja ir nepieciešams kaut kad par Exceli kaut kur, nezinu, vai darbā kādā vai ko, tad vajag meklēt, paskatīties plašāk. Bet Excels ir ļoti laba noderīga lieta, tik tiešām, kad ir jāveic kādi aprēķini. Nu, es parādīju tos pamatprincipus, darbs ar šūnām, un tas ir tas noderīgais, kā mēs varam operēt.